Labrīt. Ja mēs runājam par budžeta projektu gaitu Saimā, es jums kā koalīcijas valdības ministram tomēr vēlētos lūgt viedokli, komentāru par nu, balsojumu pirmajā šajā lasījumā, kas nodēvēts šķiet bija par tādu opozīcijas roteļām ar kvorumu. Par ko tas liecina? Nē, nu, opozīcija vienmēr ir centusies to šādā veidā izmantot savus, teiksim, iespējas un mērķis ir opozīcijai, lai budžets netiktu pieņemts. Ja? Nu, būsim reāli. Viņi skaidrs, ka balsos arī pret pēc tam faktiski nu, tiem priekšlikumiem, kas ir no valdības puses sniegs savējos, tā kā tā ir cīņa, bet šajā gadījumā tur, nu, teiksim tā, tomēr uzskatu, ka varbūt nevisai korekta spēle bija. Es domāju arī no koalīcijas viedokļa, ko tas liecina par to, ka tagad šāda, kā Jurevits kungs sacīja, vēl lielāka varbūt mobilizēšanās būs nepieciešama, lai varētu budžeta laiks, 52 balsīm tieši pacelt. Tieši tā, nu, budžeta laiks ir šis mobilizēšanās viss nepieciešamākais. Un šajā gadījumā, ņemot šo pirmo vērā, nu, lasījumu pirmajā, teiksim, lasījumā, budžeta projekta pirmā lasījumā, šīs, nu, teiksim, mēs sapratām, ka tomēr tādās arī, varbūt, man liekas, ļoti skaidrās lietās, tomēr nevar paļauties uz to, ka ir izpratni pa situāciju arī saistībā ar citu cilvēku pašsajūtu, teiksim tā. Labi, runājot pēc būtības par iekšlietu jomai atvēlēto finansējumu, skatoties uz visām tām vajadzībām, zinām, gan šo te darbinieku skaita trūkumu arī vairākās struktūrās, cik lielā mērā nu, tā piešķirtā nauda palīdzēs atrisināt kaut kādas atkūtākās problēmas? Es domāju, ka primāri, protams, šis pieaugums, kas ir atlīdzības pieaugums, es ļoti ceru, ka tas mums palīdzēs faktiski noturēt primāri tas mūsu darbinieks policijas robežsargs glābējs, jo it sevišķi es runātu par policiju, kur mūsu rindas policistiem kļūst arī retāks, tā kā primāri noturēt un skaidrs, ka arī dot nu, tādu skaidru vēstījumu, ka reiz noteica, ka ir prioritāte, arī budžetā ir vislielākais tomēr pieaugums salīdzinoši pārējiem nozarēm. Ja runājam par glābšanas dienas, tad gribētu teikt, ka ir pozitīva tendence arī šogad. Pagājušajā gadā bija iespēja pieņemt vairāk glābējus nekā aizgāja šogad arī tendence tāda, ka pašlaik mēs esam plusā. Tas nozīmē, vairāk ir darbinieku pieņemt nekā ir aizgājuši. Bet par to jaunu darbinieku piesaistīšanu un roba aizlāpīšanu jūs sakāt noturēt, šobrīd tā ir viena no svarīgākajām arī jomām, bet vai pats par sevi šis signāls, ka naudas ir vairāk, uzreiz bez kādiem papildu organizatoriskiem darbiem ļauj papildināt rindas dienas, nu, skatrīs, tas, protams, citas aktivitātes vajadzīgi. Ne, protams, tas ir neizslēdz pārējo, tas ir viens no, bet līdz šim aktivitātes tika veikts dažādas, bet nebija šis finansējums. Protams, ka jebkurā gadījumā arī iekšējā drošības akadēmija veic, nu, ja mēs runājam par policijas darbiniekiem pietiekoši lielas aktivitātes, tāpat arī robežsardze, glābšanas dienas, tā kā tas nekur nevar pazust. Bet šis ir tiešām gan signāls, gan arī reāli. Nu, es ļoti ceru, ka Saima ir atbalstījis šo budžetu. Līdz ar to tas arī būs ne tikai signāls, bet reāls arī solījuma izpildījums. Bet lietojot terminu, nu, ir kaut kādas indikācijas, kā mēs teikt, ka izdodas arī atrast, piesaistīt, ka nu, varbūt situācija labojas jau pašlaik. Nē, mēs jau, ja mēs paņemam šo vienu dienas, tāds sevišķas lielais dienas, glābšanas dienas, tad es teicu, ka reāli jau no pagājušā gada un šogad mums šī pozitīvā tendence saglabājās. Līdz ar to mums glābēja kļūst vairāk, ja atceramies, bija situācija, ka mēs bijām spiesti slēgt uz laiku arī attiecīgi mūsu posteņus. Glābšanas dienas daļa cilvēku trūkuma, tā kā tā tendence ir, un es ļoti ceru, ka viņi arī neapstāsies. Mēs arī esam vairāk kārt runājuši te, piemēram, ar valsts policijas koledžas studentiem, kuri nāk it kā motivēti, viņi saka, viņiem tas patīk. Vai jūs jūtat, ka arī tiešām šie te jaunie, kas tikko pabeidz izglītību, ka viņi tiešām atnāk uz policiju, vai viņi tomēr aizplūst arī? Nu, mūsu pašlaik ir tas pirmais, manuprāt, pārbaudījums būs, kad būs pirmais izlaidums iekšējā drošības akadēmijā tieši izmeklētāju sadaļā. Ja? Es ļoti liels cerības uz to lieku. Pašlaik tur šis otrais gads, kad viņi mācās. Pašlaik, nu, tā runājot, un varbūt tāda kopējā informācija ir jā, ka viņiem ir interesi, bet skaidrs, ka iegūstot šādu kvalifikāciju, viņi būs droši vien vēlami visur, gan prokuratūrā, gan citos dienestos, jo tāda, manuprāt, pašlaik viena no spēcīgākajām vai pats spēcīgākā programma, kas tieši specializējās uz izmeklētāju sagatavošanu. Mhm. Viens no lielajiem izaicinājumiem, ar kuru, protams, jātiek galā, neraugoties uz resursu trūkumu un darbinieku trūkumu, protams, ir nelegālās migrācijas plūsma. Kāda šobrīd ir aktuālā situācija uz robežas un jaunākajiem? Nu, situācija faktiski joprojām ir līdzvērtīga, kā varbūt pirms skaļā gadījuma aizkrauklē, tad reāli ir tā, ka
Viņveidīgi ir dienas, kad ir mierīgi, bet ir dienas, kad ir ļoti liels skaitlis. Nelegālās šķērsošanas mēģinājumi šogad jau pār 5000 tuvējamies, manuprāt, 6000 gadījumu, tā kā tā situācija nemainās. Un gribētu arī teikt, ka, ja mēs atceramies aizkrauks gadījumu, tad arī šonakt tika aizturēts Šķaunes pagastā mikroautobus, kas bija līdzīgs faktiski atdarinājums robežsardzes autobusam. Pēc tūras bija divas blaksēdētājs un šoferis, abi nebija valsts piederīgie Latvijas, bet šoreiz šajā gadījumā aizturēts autobus bez personām, kas ir nelegāli šķērsojuši. Tā kā organizētā noziedzība tiešām meklē šādu veidu risinājumus, bet nu, man jāsaka paldies arī robežsardzei par šo operatīvo darbību, kas spēja tomēr arī iegūt informāciju operatīvu un ar viņu realizēt. Tā kā šajā gadījumā apdraudējuma nebija, personas netika pārvietotas, bet ir aizturētas tieši personas šeit saistībā ar šo faktu, ko es minēju. Bet busiņš bija sagatavots, ja es saprotu, jau šādas darbības veikšanai. Vai tas liecina par kaut kādu tiešām organizētas noziedzības ķēdi, kas iespējams jau plašāka Eiropā darbība? Tas vienmēr ir bijis, diemžēl, šajā nelegālajā biznesā, kurš ir miljardu vērts biznesa, un tā ir realitāte. Acīm redzot arī šie sodi, kurus mēs pat pastiprinājām līdz 10 gadiem, ja tagad var atņemt brīvību par šādu veidu nodarbi, bet nu, organizētā noziedzība, un ja mēs ņemam aizkraukas gadījumu, tad ja šīm personām būtu izdevies nu, realizēt savu nodomu, tas būtu viņiem ļoti liels ienākums. Līdz ar to acīm redzot, viņi gatavi riskēt un iet uz tādu, un, protams, gatavojās un risina, un skaidrs, ka ir arī izdomi, nu, nevar noliekt. Ja, bet šajā gadījumā, nu, jāsaka, mēs esam modri un spējām šo novērst pasākumu. Bet vai to dara vietējie, vai tur ir citas? Es teicu, pie stūras bija, nu, nebija Latvijas piederīgie, tā kā, bet skaidrs, ka tā ķēde ir, nu, teiksim tā, viņi ir no izcelsmes valsts līdz pat valstī, kurā viņi vēlas nokļūt. Ja? Tā kā tas ir organizētā nodzīme precīzi, ko jūs pateicāt. Bet nu, skaidrs, ka izmeklēšana būs un tā kā arī būs krimināla procesa. Tā kā vērtēsim un skatīsimies. Es jau nevaru izslēgt, ka pateikt, ka nē, neviens Latvijas valsts piedarīgais nenodarbojas šādu drūpalu. Skaidrs, ka to mēs nevaram izslēgt. Nu, viņš ir, diemžēl, gana vilinošs naudas izteiksmē, bet vēlreiz gribu atgādināt arī gana, es domāju, bargs pēc tam, ja nonāk tiesības sargājušie iestāžu rokās. Tā kā es teicu, minimums šajā gadījumā ir pastiprinātās robežu uzraudzības režīms. Un tas nozīmē, ka, ja piemēro jau sodu tiesa, tas ir jau minimums 2 gadi. Tātad divi aizturētie, jā, iespareiz? Divi pašlaik, jā. Divi aizturētie, un šis busiņš tātad bija ar robežsardzes marķējumu, nevis ar policijas. Nu, līdzīgs, jā, robežsardzes marķējumu. Tā kā šī ir, nu, tāds, laikam, sanāk šī nāk ziņa. Tā kā es domāju, valsts robežsardze vēlreiz sniegs pēc tam detalizētāk varbūt informācija. Ja mēs runājam par šo lielo operāciju Alūksnes pusē, kas savukārt bija valsts policijas un Interpola sadarbības jautājums par lielās nelegālās sintētisko narkotiku ražotnes apturēšanu, vai šobrīd ir tad vairāk nedēļu laika distanci? Jūs varat teikt, ka šis bija arī liels, vērtīgs un kvalitatīvi padarīts darbs? Jā, pilnīgi noteikti. Varu apgalvot to un šādi arī pēc valsts policijas vadības informācijas šāda veida, teiksim, rīcība vai veids, kādā tiek organizēta šo sintētisko narkotisko vielu ražošanu, tas nav izņēmums Latvijā. Tas ir ļoti nopietni, protams, organizētās noziedzības pasākumi, tā kā šis bija vēlreiz starptautiski sadarbības rezultātā īstenotais process. Nu, vēlreiz gribu uzsvērt, ka ja mūsu valsts policija neuzticētos, viņi netiktu iesaistīti. Tā kā šis ir pierādījums arī tam, ka mums uzticās. Bet tas, ka jūs drīz pēc notikušā teicāt, valsts policija tā kā varēja noprast pārmetot, ka tā varēja ātrāk informēt iedzīvotājus. Nu, vai tam īsti bija pamats ņemot vairāk ātrāk informācijas aprite vai noplūdu masu medijos varētu pašu operāciju traucēt? Ne, tur vairāk tā diskusija bija laikam, ka varbūt sabiedrība gaidīja vairāk no tādas augstākās vadības sākotnējā informācija. Teiksim. Es vairāk kontekstā to, ka tā ir pierobeža. Skaidrs, ka varbūt tīri sniegt informāciju, ka ne jau detalizēt par procesu vai ko, bet ka šīs darbības un aktivitātes nekādā veidā neapdraud, teiksim, iedzīvotāju drošību. Tā preventīvi nomierinot. Nu, varbūt procesa laikā ne jau pirms tam, ka mēs tu liet, teiksim, darbības, jā, bet, nu, tādā ziņā, bet es teikšu tā, nu, es nevaru pārmest valsts policijas priekšniekam par nevēlēšanos komunicēt ar sabiedrību, tā kā šis nebūs arī tādā ziņā pārmetams. Tā ir ikdienas, varbūt, situācija, kur vienkārši jāņem vērā.
Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas ir sācis pārbaudes saistībā ar Navaļnī komandas filmā izteiktajiem pieļaujumiem par iespējamu Latvijas tiesībsargu uzpirkšanu. Uz ko vedina šādi apgalvojumi un vai sekos kaut kāda rīcība komentāru no iekšlietu ministrijas par to? Vai kaut tāds skaidrums? Varam komentēt pilnīgi noteikti. Arī iekšējās drošības birojas veic šādu pārbaudes. Tas ir acīm redzot nepieciešams, jo izskan apsūdzību uzreiz, bet apgalvojums vai versija, ka ir korupcijas pazīmes, Knaps, acīm redzot, rēģē arī un veic šo pārbaudi. Var teikt, ka arī mēs esam jau kādu laiku apakaļ vairākas reizes vērtējuši un lūguši vērtējumu sniegt arī no prokuratūras puses, tā kā pašlaik mani nav, restīvi vairāk mani tāda informācija, ka nav pamata pašlaik tādiem apgalvojumiem. Kā ir ar Krieviju un agresoru valsts atbalstīšanu un atbalstošiem izteikumiem šai agresijai? Cik bieži mēs ar šādiem noziegumiem vēl joprojām sastopamies? Vai arī pat fiziski vēl iesaistoties kara darbībā? Ja runājam par fiziski, jā, tad pašlaik aktīvs viens process ir valsts drošības dienestam par personām, kas tika aizturēta atgriežoties no Krievijas. Šī persona tika apmācīta sagatavot Krievijas federāciju un nosūtīta uz fronti pēc tam. Viņa attiecīgi nav vēlējusies turpināt dienas, teiksim tā. Pašlaik mēs nevaram runāt par tādu organizētu tendenci, bet tas vairāk ir individuāla rakstura. Primāri prokremliskās vērtības un otrs atlīdzība. Ļoti vienkārši. Tā kā, bet kopumā valsts drošības dienas ir, es nemaldos, šajā laika periodā kopš agresijas Ukrainā ir 11 krimināla procesi. Un faktiski figurē aptuveni 15 personas, kas ir dažādos laikos arī, gan arī jau pašlaik ir notiesātas personas, gan meklēšanā lesos, bet tā kopumā aptuveni pret 15 personu valsts drošības dienas ir veicis procesālās darbības. Arī skaidrs, ka arī ikdienā viņi padziļinātu šo vērtē, un tā ir arī prioritāte. Kā, bet nevaram teikt, ka ir kaut kāda masveida tendence. Nu ko, un no pēdējā tēma, ko vēlamies arī pavaicāt par pasu izgatavošanu. Izmaksas tam tomēr pieaugs, kā jau esam ziņojuši, tas sākotnē bija domāts no 30 60 eiro šo pamatu tarifu celt, un tur beigās tas tika apstādināts, bet es saprotu, ka pašlaik ir runa par sākotnē par 10, laikam nākamgad, pēc tam par vēl 4, proti līdz 50 eiro, divu gadu laikā, ja nepareizi saku, tad labojiet. Vai tas tiešām ir saistīts ar ministrijas budžeta papildināšanu, ka trūkst naudas, vismaz tā publiskā informācija, kas liekas tāds savādi, prioritāte un iekšlietām ir, bet caur pasu izmaksu kāpumu ir jānopelna, lai pietiktu. Nu, varbūt, teiksim tā, ka šī rīcība bija nevis saistīta ar to, lai papildināt tādā izpratnē kaut ko izdarīt vairāk, bet iekšlietu ministrija, kā visām ministrijām, bija uzdevums samazināt izdevumus. Bāzes izdevums nozīmē nevis vienreizējais, bet pa gadiem, lai tas būtu uz priekšu vismaz 4 gadus, 7 miljonus. Mēs ļoti nopietni vērtējam, ko mēs varam samazināt. Un tad mēs nonācam pie slēdziena, ka mums ir jāsāk samazināt tādas lietas, kā piemēram nevarēsim iegādāties pietiekamā apjomā ķimikālijas valsts policijai narkotisko ekspertīžu veikšanai. Nevarēsim pilnē apjomā veikt glābšanas dienas transporta līdzekļu remontu degvielas iegādi, robežsardze līdzīgi. Ja? Līdz ar to, ko es gribu teikt, šis solis bija spēcīgs nevis, lai varbūt tādā veidā saprast, ka mēs kaut kā gribam iedzīvoties uz iedzīvotāju rēķinu, bet lai šis pakalpojums, ko mēs sniedzam, paliktu drošības pakalpojumu sabiedrībai esošā līmenī. Tādēļ mēs vērtējam un arī šo kāpumu mēs mēģinājām lēdzenāk veidot, nevis uzreiz vienā gadā. Savukārt arī mēs ceļam arī ne jau tikai mūsu iedzīvotājiem, bet arī, kur ir lēciens krietni lielāks. Un tiešām ļoti būtiski tas ir arī ārvalstu personu apkalpošana. Teiksim, uzturēšanās atļauja no 15 līdz 45, attiecīgi ārzemnieku EID dubultā, man liekas, pat līdz 200 eiro. Tā kā šajā gadījumā jā, bet uz mūsu iedzīvotājiem un vēlreiz gribu uzsvērt, ka šis solis bija spērts, lai saglabātu drošību esošā līmenī, centāmies to darīt lēzeni un arī vēlreiz gribu teikt, ka salīdzinot ar mūsu kaimiņiem, joprojām mums ir Baltijā, Latvija, Lietuva, Igaunija mūsu lētāki dokumenti. Un trešais arī šīs izmaksas faktiski ir krietni lielāks nekā pasas vai ID-kartes cenas, tā ir realitāte. Es ļoti ceru, ka šajā gadījumā mēs spējām varbūt nokomunicēt pareizi, lai saprastu, ka šī iekšlietu ministrija bija tāda izvēle vai rīkoties uz sabiedrības drošības rēķinu vai lūgt iedzīvotājiem izpratni par to, ka mums vajadzīga šī nauda.